Tas ir apkalpojums Krievijai, bet tas ir apkalpojums arī, kā pavests saka, mums visiem un visai cilvēcei, jo tā ir pieļāvusi, lai tā agresija pamazām pieaug, lai eskalējas, savukārt Ukraina no savas puses arī. Tas ir ļoti garš process, tas nav tā ad hoc uzreiz klikš un vienā brīdī karš uzliesmoja. Tas ir gara procesa rezultāts un tas nozīmē, ka pasaule nav darījusi visu iespējamo, lai iedīgļos apslāpētu šos kara dīgļus. Vai ne? Vēl 1917. Gadā, kad Dievmāte parādījās Portugālē trim ganiņiem, viņa teica, viņas vēstījums bija tāds, cilvēce ir jāatgriežas no grēkiem, jānožēlo sevi grēki un jālūdzas par Krieviju, lai viņa atgriežas pie Dieva. Jo, ja viņa neatgriezīsies, tad izplatīs savus maldus pa visu pasauli un sāksies vēl viens karš briesmīgāks par iepriekšējo. Un pirmais pasaules karš vēl nebija beidzies, kad jau tika pateikts uz priekšu, kas būs. Tad, kad var teikt tā, ka tur tas, ko Dievmāte lūdza, viņa lūdza veltīt Krieviju un pasauli īpašai jaunavas Marijas tā kā palīdzībai, aizbildniecībai. Un kad Jānis Pāvils II pāvests to izdarīja 1984. Gadā, tad pēc dažiem mēnešiem nāca Gorbačovs pie varas un sākās perestroika un padomju savienība sabruka. Un likās, ka tā kā šis aicinājums, kaut kādā veidā šis apsolījums, ka tad, ja tiks veltīta, tad kaut kas mainīsies, mainījās arī, bet tagad izrādās ir otrais cēliens tam visam. Valstī ir tiesības uz pašaizsardzību, kad visi miermīlīgie līdzekļi ir izsmelti, tad ir tiesības aizstāvēties. Jāmēģina darīt visu iespējamo, lai risinātu diplomātiskajiem līdzekļiem. Un, protams, dotajā gadījumā tas ir pasaules spiediens, pasaules, tās sankcijas, ka noteikti tam ir ietekme. Bet, ja visi līdzekļi izsmelti, tad jāķerās pie ieročiem.